Re! Viss ēters ir te! Un vēl, Latvijā vai katram pamatskolas vecuma bērnam jau ir savs vietāruns. Turpretī Taivānā, kas ir viena no vietāruņu ražošanas lielvalstīm, šādi ierīce ir tikai aptuveni 23% pamatskolēnu. Un šis ir tikai viens no rādītājiem pētījumā, kas liecina datorātkarības riski Latvijas bērnu vidū sāsinās. Un plašāk arī ģirta zvirbuļa sižetā. Bet dabūj, mans! 1 kilotis. God Jurģim ir 12 gadi. Viņš mācās vienā no Rīgas skolām, bet lielāko daļu sava brīvā laika pavada pie datora vai telefona. Spēlējot tiešsaistes spēles, skatoties YouTube video un pļāpājot ar vienaudžiem. Virtuālajās izklaidēs stundas paskrien nemanot. Dienā 4 stundas. Un ko tu dari tajās 4 stundās pie datora? Spēlēju draugiem, spēlēju viens pats varbūt kādas spēle, ko nevar ar draugiem vai arī... Vai arī skatos kaut ko. Šodien publicētā startautiskā Latvijas, Lietuvas un Taivānas pētījumā par sākumskolas bērnu interneta lietošanas paradumiem secināts. Tieši Latvijā bērni pavada visvairāk laika internetā, un arī interneta atkarības gadījumi pie mums identificēti vairāk. Turklāt, salīdzinot datus par 2018. un 2019. Gadu, šiem skaitļiem ir tendence pieaugt. Mēs gribam, lai lietotājs kontrolē savu darbarīku, savu vai ne internetu, bet mēs esam ievērojuši, ka dažreiz darbarīks sāk kontrolēt savu lietotāju. Pētniece brīdina, pārmērīga interneta lietošana novad pie emocionālām un uzvedības problēmām. Ja bērns pavada daudz laika internetā, un ja vecāki to nenokontrolē, kad viņš patiešām viņš aizraujās, viņš nevar apstāties, viņš nevar izgulēties, viņam nākamā dienā ir visādas problēmas skolā, tas noteikti var radīt problēmas attiecībās ar saviem vienaudžiem, bet noteikti attiecības ar saviem vecākiem. Pētījums uzrāda arī vēl kādu interesantu faktu. Taivānā, kas ir mājvieta dažādiem vietālruņu un komunikāciju tehnoloģiju zīmoliem, savi vietālruņi ir tikai aptuveni 23% aptaujāto sākumskolas vecuma bērnu. Salīdzinājumam Lietuvā 83%, bet Latvijā gandrīz visiem jeb 99,5% aptaujāto. Viņiem arī salīdzinoši ātrāk viss šī tehnoloģija attīstījās un bija pieejama. Bet līdz ar to vecāki jau agrīnāk sāk to apzināties, un kad ir jākontrolē, ir jānovelk šīs te robežas un tā tālāk. Tātad tas ir viens, un otrs ir, ka Taivānā ir patiešām ģimenei ir lielāks respekts pret vecākiem, ir lielāks respekts vispār pret autoritāti. Datori un internets ir neatņemama sastāvdaļa mācību procesā, ir īpaši attālināto mācību laikā. Bet kā panākt, lai bērni laiku ekrāna priekšā izmantotu liederīgi, nevis tikai spēlītēm un izklaidēm? Eksperti norāda, uzstādīt ierobežojošās programmas vai aizliegumus nebūs liederīgi. Bērns vienmēr atradīs jau veidu, kā to apiet, viņš vienmēr atradīs ceļu uz sevi interesējošo, nebūt nevienmēr noderīgāko, jā, un šajā te, nu, tādā, savu veidu cīņā kā tādā. Segliņa ieskatā pareizākais ceļš būtu ieinteresēt bērnu lietot datoru un internetu produktīvām un attīstošām lietām. Piemēram, sižeta sākumā minētais Jurģis paralēli datorspēlēm sācis apgūt programmēšanu. Es jau esmu iemācījies HTML valodu un JavaScriptu. Un es arī domāju, ka es pabeigšu C++ mācīšos Java. Eksperti gan nelolo cerības, ka šī pārēja būs viegla. Lai cīņā par bērnu nākotni uzvarētu virtuālo izklaides industriju, plecu pie pleca būs jāstrādā gan vecākiem, gan pedagogiem. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.